Turpinot vietējās nozīmes maršrutu autobusu tarifu vienādošanu, ar vakardienu 6. februāri samazinājusies braukšanas maksa 4 SIA Madonas ceļubūves apkalpotajos maršrutos. Maršrutā Madona-Barkava-Lubāna, Madona-Barkava-Lubāna-Cesvaina-Madona, Madona-Ergļa-Liepkalni-Upmalas un Madonas-Vidziena-Lubāna. Tarifu samazinājums nav liels, no 5 līdz 50 centi un skars tos pasažierus, kas brauks tālāk par 60 km reisā. Līdz ar to braukšanas maksas samazinājums neskar visu konkrētu autobusu maršrutu pasažierus, vien tālākos braucējus. Jūs izmantosiet šo maršrutu, kurā ir samazinātas biļetes cenas? Izmantošu gan, bet uz mani personīgi tas neatiecas, jo es neiekļaujos tajos kilometros. Es dzīvoju tuvāk. Bet cik svarīgi būtu šīs cenu samazinājums? Komforts reizēm ir tā kā patīkamāk. Es izvēlos citreiz bieži vien tos, kas ir Ecolines Nordeca. Tie ir lētāki, ērtāki. Bet šodien augsts laiks gribas ātrāk mājās. Es domāju, ka tas ir ļoti viennozīmīgi pēc šiem cilvēkiem, kas laukos dzīvo, jo tādus attālumos arī īpaši tas viņiem izdevīgi būs. Kā vēsta autotransporta direkcija, lielākajā daļā Latvijas tarifi tika izlīdzināti jau tarifu vienādošanas pirmajā posmā. Tomēr reģionos, kur braukšanas maksa bija augstāka nekā vienotais tarifs, tika ieviests starpposms, nosakot, ka pilnībā tie tiks izlīdzināti gada laikā. Šāds vienotais tarifs noteikts tā, lai visi Latvijas iedzīvotāji neatkarīgi no viņu atrašanās vietas par braucienu sabiedriskajā transportā maksātu pēc vienādiem principiem, izlīdzinot braukšanas tarifus visā valstī. Ir iespējams turpināt veidot vienotu maršrutu tīklu, ieviest abonenta biļetes un vienotu vilcienu un autobusu biļeti. Jāpiebilst, ka ikviena reize lietderība tiek mērīta pēc izsniegtā biļešu skaita. Tādēļ autotransporta direkcija iedzīvotājus aicina ikreiz ņemt biļetes par braucienu.